Pianists Andrejs Sokins savai radošajai daudzveidībai pievienojas vēl vienu īsta pedagoga misiju. Kad viņa solo koncertu mēģinājumu Melngalvinamā varēs klausīties jaunie pianisti. Dārziņu Mediņu skolas jaunieši izbauda meistars spēlētos Chopina skaņdarbus un arī paši izmēģina, kā tie skan uz jaunajām Yamahas klavierēm. Bija vienmēr ļoti interesanti atnākt un paklausīties mēģinājumu vai tēva koncerta mēģinājumu vai kāda cita koncerta. Un tas bija kaut kāds tāds iespējs, kas pēc tam paliek un pēc tam tu gribi, kad tu gatavojies jau savam koncertam, kaut ko tādu sajust, to mēģinājuma garšu. Tie taustiņi bija tādi viegli, man tas arī patika ļoti. Un arī pedāli tu... Ļoti pedalizēt arī patika, un tā akustika šajā zālē brīnišķīga. Domāju, sākumā kļūt par skolotāju, bet nu, es domāju, labāk es gribētu būt par koncertu meistaru. Es tieši gribētu būt koncertu pianists, jo man arī vecmāmiņa bija klavieru skolotāja, un visi mani ģimene ir saistīti ar mūziku, un tad es arī uzreiz esmu iekšā mūzikā. Koncertā izskanēs daudzveidīgi Chopina opusi, arī skaņdarbi, ko komponists rakstīja emigrācijā. Un tajā izpaužas viņa dziļā mīlestība pret dzimteni, kas lieliski sasaistās ar mūsu laiku. Cilvēki grib paklausīties kaut ko, kas būtu tieši raksturīgs šim komponistam. Tā ir mūzika par kaut kādu brīnumu, varbūt Ziemassvētku brīnumu vai, es nezinu, rūdens, vasaras brīnumu, kad siltums kopā ar tādu brāzmainu, vētrainu sākumu kaut kāda veida savienojas un mēs atradam to sirds mieru un dvēseles harmoniju. Jaunās Yamahas flīģeļa krāsainā un romantiski daudzveidīgā skaņa trāpīgi atbilst Chopina ģeniālajai mūzikai. Katra zāle ir savas akustikas uzdevumi, kurus vajag atrisināt, kur kaut kādas lietas vislabāk parādīt klaverim. Un šeit ir tas Yamaha klaveres, kurš tiešām ļoti, ļoti, ļoti labi un daudzveidīgi skan. Un tagad man ir vēl dažas stundas, lai izdarīt tā, lai tieši koncerta laika būtu ideāls skanējums. septembrī Andreju Sokinu atskaņotā Chopina mūzika daudziem jaunajiem pianistiem paliks atmiņā, jo tā būs iespēja pašiem izjust solo koncertu tapšanas gaisotni. Ilze Strenga, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.